parādās arvien jauni formāti, mums ir visiem rokās telefoni. Rādio varbūt no rīta ir ieslēgts vai televizors, bet mums jāsniedz cilvēki ir tur, kur viņi ir šeit. Un mēs arī par to domājam. Mēs daudz eksperimentējam ar to un faktiski nav tāda saraksta ar formātiem, kuru var iesniegt, re, kur ir gatavie visi formāti. Katru dienu ir jauni formāti, kas tevi pārsteidz. Es visu laiku taisu printscreens savā telefonā par to, kas mani pārsteidz. Jā. Principā mani pārsteidz pats vienkāršākais. Mana vismīļākā lieta ir visskaistākā, skaista vizuāla bilde, vienkārši bilde. Un tā var būt raksta titulbilde, tā var būt infografika, zīmēta, nevis tabuliņas, stabiņi. Kaut kas izskaidrots ar roku dabiskākā veidā, nevis kaut kas, kas nāk no, var redzēt, ka no, nezinu, datoru vidas, tā teikt. Latvijā tiek uzskatīts, ka jaunais formāts, kad saka par jauniem formātiem, tas ir video. Ja ir video, tad ir jaunais formāts. Manuprāt, video absolūti nav jaunais formāts. Tātad šī ir šoseja pirms avārijas vietas. Pulkstenis ir 8:30. Ot, lūdzu, tāda šoseja. Ja tā skaita, tos formātus, es nezinu, es neesmu tas skaitījis, varbūt tagad varam gaisā minēt. Tā tad ir šīs bildes, kas ir pirmais, ar ko var ļoti daudz ko izstāstīt. Otrais, es teiktu, šīs bildes tiek attīstītas par skaidrojošām grafikām. Trešais ir, ka tie ir paši stāsti, kas ir vizuāli izstāstīti, kur iekšā ir gan bildes, gan video, gan mazi audio, gan mazas grafikas. Tas jau ir tāds komplekss, bet tas ir tāds garais, garo stāstu stāstīšanas veids, piemēram, mūsu vidē. Tad nākamais formāts varētu būt video formāts, bet ne klasiskais video, bet tā būtu video grafika, piemēram, kur kaut kas kustās. To understand leap year, you have to know this one fact. Earth rotates 365.24219 times during one full orbit of the Sun. That's right, a year is not 365 days. It's 365.24219 days, which means our 365-day calendar is off by a quarter of a day, or about 6 hours, every year. It's pretty annoying. Julius Caesar thought so too. Back in 45 BC, he came up with a solution. For 3 years, we ignore that extra quarter of a day. Then every 4 years, we add those 4 quarter days back together and stick an extra day at the end of February. Without that leap day, the gap between the calendar year and the true year would gradually increase. After 100 years, the calendar would be off by about 25 days. So why does this matter? Billions of years ago, something smashed into Earth and knocked its axis about 23 degrees. And thus were born the seasons. Winter when we're tilted away from the sun, and summer when we're tilted toward it. Kaut kas mainās, uz kaut ko var uzspiest, uz kaut ko nevar uzspiest, var kaut ko paskrolēt uz riņķi. Ja tas, piemēram, ir 360 ir filmēts un kaut kur tu tālāk ieiet, ja tu vēl ar brillītēm, tad tu var vēl tālāk ieiet. Tad nākamais varbūt būtu kādi spēles elementi, tie var būt gan testi, gan īstas spēles. Īstas spēles, jo, protams, mēs ļoti sen visas pazīstam, bet tai nav jābūt garai spēlē, ko stundām sēž mājās pie datora un spēlē. Tas var būt kaut kas diezgan vienkārši. Tas var būt izklādējušās spēles un tās var būt informatīvās spēles. Un tiek stāstīta sarežģīta tēma caur spēli, vai arī tu vienkārši izklaidē arī ar kaut kādu saturu cilvēkus. Protams, ir daudz mediju, kas nodarbojas ar gluži vienkāršu trūlu izklaidi, bet nu, mums interesē kaut ko svarīgi pastāstīt. Katram formātam, protams, ir sarežģījumi. Lai uzzīmētu visskaistāko bildi un visskaidrojošāko bildi, tam māksliniekam faktiski ir jāsaprot, par ko ir stāsts. Tas ir jau bildi, vai jau varbūt tā kā komentārs. Bildi ir jau skaidrojums. Ja viņš nesaprot, par ko ir stāsts, tad viņš nespēs to izdarīt. Arī, lai grafiku uzzīmētu, tam ir jāveic nopietnas žurnālistisks darbs. Ir jāvienkāršo, lai varētu vienkāršākā veidā izstāstīt absolūti sarežģītas lietas. Vai, tas ir, katrs formāts ir nenormāli laikietilpīgs faktiski. Visvienkāršākā ideja ir
protams, kādreiz saslēdzās, un mēs te smējāmies, ka ir nofilmēts kā saldējums kūst uz ielas, un tas ir sociālo mediju hits. Kurš saldējums ātrāk izkūst, piemēram. Vienkārši izklaidējoši, atbilstoši sezonai, piemēram. Bet tādas sarežģītākas lietas izstāstīt un pareizi izstāstīt, nekļūdīties faktos, ir ļoti, ļoti laikietilpīgi. Manuprāt, sarežģītākais formāts ir interaktīvais formāts. Tāds, kur tu gribi ne tikai pats kaut ko saražot kā žurnālists vai kā mediju organizācija, bet ka tu gribi, lai iesaistās arī publika. Un mums arī pašiem visvairāk grūtības esi sagādājis, mēs esam vairāk kārt mēģinājuši, angliski to sauc par crowdsourcing modeli. Mēs esam mēģinājuši vākt no cilvēkiem datus par to, par, kā to sauc par legālā nāve, mēs to rubriku viņiem nosaukuši par to, ko lieto tās vieglās narkotikas vai tos apreibinošos līdzekļus, vai uz pašvaldību vēlēšanām aicinājuši cilvēkus sūtīt datus par to savām pašvaldībām. Mums Latvijā ir bijuši daudz vēl forši citi, veiksmīgāki karsto rēķinu projekts, piemēram. Bet tādas super veiksmīgi, manuprāt, projekti Latvijā nu, tā līdz galam nav noticies, nav bijis. Un tā ir vislielākais izaicinājums, un tā interakcija ir vajadzīga ne tikai kaut kādā portāla datoru formātā, bet visos sociālos tīklos. Katram tam mesidžam, ko faktiski žurnālis vai mediju organizācija sūta ārā, īstenībā būtu jāiesaista ar kaut kādu uzrunu, ar kaut ko, lai gribētos citam kaut ko piebilst vai kaut ko atsūtīt. Un tur tas prasa ļoti daudz domāšanas un laika, un lai tur pēc tam vāktos un kaut kāda diskusija veidotos, un lai tas viss būtu pēc tam arī faktuāliski jāpārbauda, vai šīs, piemēram, bildes, ko cilvēki iesūta, ir īstas, nu, arī tas vēl. Bet, nu jā, tas, manuprāt, ir augstākais līmenis, kur, nu, ja tas sanāk, tad, man liekas, visi var sanākt. Viens no vizuālajiem vēl tādiem formātiem, kas, manuprāt, ir ļoti veiksmīgs, bet varbūt neobligāti mūsu sabiedrībā, jo mūsu sabiedrībā, nu, tradicionāli varbūt nav plaši patvērts, ir komiksi. Somijā, piemēram, komiks ir ļoti, ļoti populāra lieta, tradicionālie šķirstāmie, un mēs arī esam eksperimentējuši portālā ar komiksiem. Un mums ir divi dažādi komiksu žanri bijuši. Viens ir bijis spētījuma komiksos, piemēram, kur sarežģīta lieta vai interesanta lieta tiek izstāstīta komiksā, un nevis tādā tradicionālā, kur pa lapai un tu šķirsti lapu, bet skrolējumais, un kur ir iekšā mazīt kādi kustīgi gifiņi vai kaut kas, tev tā kā tas komiks pats pie tevīm atnāk un tev izstāsta. Ir arī bijis tradicionālais, ļoti sarežģītai tēmai mēģinājumi to piemērot. Tas saucās bija, mēs mēģinājām vizualizēt Saeimas komisiju, kur lēma par ātriem kredītiem un likumdošanu tajās sakarā. Ārkārtīgi sarežģīt, trausmīgi, daudz jāvienkāršo lietas, bet galu galā, es domāju, šo tēmu pamanīja daudz vairāk cilvēku nekā citā kārta būtu pamanījuši. Spēlēm ir ļoti sarežģīgi. Pirmkārt, tev ir jābūt diezgan asprātīgiem, ievilinošiem. Pamata spēles galvenais uzdevums ir iesaistīt spēlē, noturēt uzmanību un varbūt radīt nelielu tā kā tādu atkarību. Tev gribas zināt, kas notiks tālāk, tev gribas sacensties, tev gribas kaut kādu adrenalīnu mazliet just, kā tev būs veicies. Kas ir nākamajā līmenī, vai tu esi pietiekami gudrs, tur ir dažādas lietas. Mēs esam maz ar to nodarbojušies, pārsvarā mēs par spēlēm saucam tādus tā kā testus. Un interesants projekts ir tas, ko mēs uztaisījām šodien, dalot 17. Gada valsts naudu, bija par deputātu kvotām. Kurš deputāts kam dos naudu? Un mēs likām cilvēkiem minēt, vai šī absurdā ideja arī tiešām ir izgājusi cauri. Jā, šī absurdā ideja atkal ir izgājusi cauri. Un spēlētu mini, kuram deputātam šī ideja pieder. Atkal, manuprāt, daudz vairāk cilvēku pamanīja mūsu budžeta dalīšanas procesu valstī. Spēles veidot ir ļoti laikietilpīgi. Ir jāizdomā visi tie elementi, ir jāizdomā, kā to beigās iesaistīt, nu, nevis beigās, bet jau sākumā iesaistīt cilvēku, kāpēc lai viņam vispār to gribētos pildīt. Līdz ar to pirmais jautājums, jau pats pirmais ir virsraksts spēlē vai pirmā bilde, vai pirmais jautājums, pirmās atbildes, pirmais jau novērtējums. Tev ir tik dinamiskam jābūt, ka tev ir jāpārsteidz pašam sevi. Nu? Un mūsu tajā klāstā, kādi žurnālisti pie mums strādā, viņi ir vispaši gudrākie. Bet nu, ne visos žanros. Un ja kāds pie mums var atnākt un pateikt, hei, man ir ideja kaut kam tādam, mēs visus ņemsim pretī. Nu, vienkārši tas ideju klāsts ir ierobežots.
Un spēle ir nu, viena no augstākām klasēm, jā, kas jāmāk. Mēs nodarbojamies ar testiem. Ar testiem faktiski tas testa vai atbilžu tāds žanrs ir izmantojams visādās platformās. Sākotnēji, manuprāt, Twitteris bija pirmais, kas, vai ne pirmais, bet kurš veiksmīgi izmanto tādu mazo interakciju testu. Hei, vai tev apmierina tas vai neapmierina tas, vai par ko tu labāk gribētu dzirdēt šajā programmā vai negribētu, vai tu gribi, lai mēs rītā nostrīmojam to vai nostrīmojam to. Tas ir vienkārši ātris mazais testiņš. Mēs taisam arī lielākus testus un daudzi nodarbojas testiem. Faktiski, kāpēc to dara portāli, ir katrs klikšķis. Taisa page views, lapu skatījumus, kas atkal savukārt ģenerē labākus reitingus šim portālam. Tas ir viens tas iemesls, kas patīk pašam portālam, tas notur cilvēkus ilgāk. Kas mums patīk, ir, ka cilvēks par mums izklaidējas un uzzina kaut ko vērtīgāku. Un, mēs taisam visādus satelīta produktus, piemēram, radio un televīzijas ēteriem šādiem testiem. Piemēram, radio šogad 100 gadus projektu ietveros, lai šādu projektu faktu mednieki, visādus faktus par valsti, aicina komandas uz ēteru, un mēs domājam, hei, ir atlasīti superīgi fakti, kāpēc mēs neliktu to paspēlēt arī visiem citiem šajā valstī. Un tad, viņam katru pirmdienu mēs tagad publicējam testu, vienkārši paspēlēties pirms dzerot brokstu kafiju cilvēkiem. Nesarežģīti, informatīvi, bagātinoši. Mērķis izpildīts, cilvēks pavadīs pie mums laiku, cilvēks pat kļūs gudrāks. Bet viens, kas nav īsti formāts, bet veids, kā mēs svarīgs veids, kā mēs saņemam saturu, ir pat neko nedarot, telefons stāv uz galda un mums atnāk notifikācija. Lai to izdarītu, ir vairāki veidi un mums pašiem, cerams, uz to brīdi, kad jūs šo skatāties, ir tas veids pieņems, bet jā, tas ir tās notifikācijas, kas nāk caur aplikācijām. Un tas faktiski, manuprāt, ir galvenais iemesls, kāpēc tā aplikācija ir vajadzīga. Viens tas ir grāmatzīme tavā telefonā, bet grāmatzīme var uztaisīt arī no pārlūka, bet no pārlūka telefonā nevar atsūtīt tādu īziņu. Nu, tāpat no īziņu notifikāciju. Līdz ar to visi mēģina sataisīt savu skaistas aplikācijas. Un, protams, aplikācijas izveide ir ļoti dārga, viņa katrai platformai jātaisa savējā, līdz ko tu izdomā jaunu, atkal jauno superīgo mediju formātu, tev aplikācija ir jāapdēto, katrs apdēts maksā naudu, tad viņas ir jātestē daudz un dikti, lai tiešām visu, ko tu vari es izdomāju ar šo jauno formātu, tiešām tajā aplikācijā var izdarīt. Tas ir tāds ļoti liels izaicinājums šobrīd. Tas, kas pēdējos pāris gados ir tāda dominējošais jaunais mēdījis ir virtuālā realitāte un arī 360 grādu piedzīvojums žurnālistikas saturā. Welcome to yourself. You're going to be here for 23 hours a day. You are going to undergo many different kinds of reactions. And some of them will be more immediate than others. Keep your eye on survival. Memorize your space. After a while, things start to slip. I find myself floating. The toilet that drips. Choo, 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 choo. Stupid. People turn on themselves. What? It's almost like you want to feel alive. You do something to make them notice you. Esmu piedalīsies daudzās konferences, atkas daudz žurnālistu un pati mēģinājies tam pieskarties un ar to aizrauties. Un nu, tas ir kaut kas tāds, kas mums vēl ir, uz ko mums vēl drusku jāskatās ar uz priekšu. Bet tas ir iespējams lielām redakcijām. Stream ir ļoti vecs formāts faktiski. Ļoti sen tas ir iespējams. Kādreiz tas bija dārgi, tagad ir lēti. Tas, ko mēs šobrīd darām, mēs neguldam naudu streamos faktiski, kas ir ar lielām kamerām, ar labu izšķirtsējumu. Mūsu galvenā ideja ir parādīt bildi šobrīd tagad visātrākā veidā, vienalga miglaini, un ja pat ir kustīgi, tad vēl labāk cilvēkam liksies, ka viņš pats tur ir klāt, un tas tieši tā kā viņu acis to redz apmēram. Tad līdz ar to, kas notiek, mums kolēģi, korespondenti dodās notikuma vietā, mēs sakam, hei, Facebook live. Un, faktiski šo Facebook Live ir tikai, nu, ne tikai Facebook Live, bet ir visi citi šie formāti, kuros var strīmot, Twitterī var strīmot, Instagramā, manuprāt, arī šobrīd var strīmot, visus var iembedēt iekšā rakstos un var visās platformās atkal rešēro to. Un tas ir ātri pieejams video, izmantojams un klātesmības sajūta garantēta. Nu, tas ir tas, kas šobrīd notiek, bet nu,
Droši vien, ka pēc pāris mēnešiem jau atkal būs kaut kas cits labāks izdomāt. Nu, tā visa, ko es stāstu, var secināt, ka nu, viens pats neuztais visus šos formātus. Faktiski ir jābūt vairākām prasmēm. Tas nav tīra žurnālistikas prasme, kas ir vajadzīga. Tā nav tīra zīmētāja prasme, tā nav tīra programmētāja prasme. Tas ir faktiski komandas darbs. Mans veltījums ir, lai nu, var nebūt komanda, bet māki vismaz divas lietas.